Šovakar svētki ne tikai grāmatu lasītājiem, bet arī māksliniekiem un izdevējiem. Svinīgā gaisotnē Lielajā Dildē tiek pasniegtas grāmatu mākslas konkursa Zelta Ābele 2017 balvas. Šī konkursa mērķis ir veicināt grāmatu izdošanas profesionālā un mākslinieciskā līmeņa izaugsmi, kā arī ierādīt lasītājiem, kādai būtu jāizskatās skaistai grāmatai. Aizvadītā gada grāmatu dizaina konkursa uzvarētāja noteikšanas acu lieciniece būs arī mūsu kolēģe Madara Rudzīte. Sveiciens, Madara! Sveiks, Edgar! Labvakar, skatītāji! Jā, skaistāko grāmatu konkursa Zelta Ābele šogad norit jau 25. reizi. 43 izdevēji žūrijas vērtējumam šogad nodeva 107 grāmatas, no kurām nominētas 33. Saprotams, ka balvas nesaņems visu šīs 33 grāmatas, bet vienīgais laureāts, kurš bija zināms jau pirms šī vakara ceremonijas, ir balvas par mūža ieguldījumu grāmatniecībā. Un tas šogad ir Jānis Elksnis, kurš jau vairāk gandrīz 30 gadus vada Latgales kultūras centra izdevniecību un tajā izdod latgaliešu rakstu valodā grāmatas. Taču, kamēr pārējo laureātu vārda vēl ir biezāmi glātīti, esmu sarunu aicinājusi mākslas zinātniece un žūrijas locekli Kristiānu Ābeli. Sveika, Kristiāna! Stāsti lūdzu, ko šogad žūri ievēroja kā tādu, kas īpaši izceļas grāmatu vidū? Patiesībā žūrijai visgrūtāk strādāt noteikti bija ar brīnišķīgo bērnu grāmatu piedāvājumu, jo mums visiem noteikti bija sajūta, ka ar vienu zelta ābolīti un pieciem nominantiem šai jomai būtībā ir par maz, tur varētu sadalīt veselu grozu. Un darbā ar tādu materiālu, brīnišķīgu materiālu, arī žūrija sava grūtā uzdevuma priekšā kļūst līdzīgi varbūt tādiem untumainiem bērniem, kas našķu pārpilnības apstākļos grib krēmu no visām, un arī tas nav labs, jo ir jāizvēlas. Un to bija grūti izdarīt. Tas ir reizē smagi un prieks par jomu, kurā strādā vairāki izdevēji neviens vien, radot šos brīnišķīgos darbus un kā tādu interesanta tendenci, kas finālistu nominācijās atklājas daļēji un mazliet paliek arī aizberga neredzamajā daļā, varētu atzīmēt grāmatas, kurās gan tekstu, gan ilustrācijas ir radījis viens cilvēks nākdams vairāk no mākslas puses vai no rakstniecības, bet apvienodams talantus abās šajās jomās. Tu pieminēji gan smagu darbu, gan tātad šo našķu baudīšanu. Kas ir tie tādi patīkamākie žūrijas baudas mirkļi darba gaitā? Pats aizraujošākais noteikti bija tie brīži, kad mēs palūdzām kolēģei lupu, kas ceļoja no rokas rokā, lai lielā tādā pētnieciskā aizrautībā varētu tuvāk apskatīt, kā tam vai citam kolēģim, tam vai citam izdevējam ir izdevies kaut ko dabūt gatavu, vai attēlu apstrādē, vai ilustrāciju smalkumā, vai iespiedumā, vai vēl kādās niansēs un diteļās. Tajos brīžos gan untumi, gan snobisms, gan kritika aizmirsās. Un bija vienkārši profesionāli interesanti. Varbūt tev ir kāds īpašs profesionāls novēlējums nākamajiem, vēl topošajiem vai jau esošajiem grāmatu, tās estētikas veidotājiem? Pašlaik var manīt un viss noteikti piekritīs, ka izdevuma poligrāfiskā kvalitāte iespiedums ir ārkārtīgi labs. Bet ir viena tendence, tāda zināma plaisa, ko var manīt un ko tomēr daudziem izdodas pārvarēt. Protams, lielākā daļa darbu grāmatas tapšanā šobrīd top strādājot pie ekrāna. Un arī grāmatu mākslinieki lielā mērā par to domā divās dimensijās. Un tad, kad ir tādu juteklisku pieredzi un spēcīgi juteklisku iztēli, izdodas to pārvarēt un tomēr iemiesot grāmatā, sajust grāmatu, to grāmatu, kas vēl tikai būs, kas atgriezīsies no tipogrāfijas jau iepriekš kā reālu, jutekliski baudāmu veidojumu, es negribu teikt priekšmetu vai objektu, tajos gadījumos grāmata dzīvo un tā būs ne tikai
ekrāna skaistuli vai skatloka skaistuli, bet mūsu dzīves biedrs, mūsu darba, mūsu dzīves biedrs. Un to es gribētu arī novēlēt. Paldies tev, Kristiāne, par sarunu. Es tev drīz pievienošos zālē vēro ceremoniju, bet mūsu atskaitība sižetu par šī vakara zelta ābeles ceremoniju. Skatieties rītvakara kultūras ziņās, Edgars.